Sestdien Latvijā atzīmē neatkarības atjaunošanas 34. Gada dienu. Svinīgais pasākums Ventspilī tradicionāli notiklās laukumā. Šis gads ir īpašs ar to, ka tiek atzīmēta arī 20. Gada diena kopš Latvijas iestāšanās Eiropas Savienībā. Par godu šim notikumam Ventspilnieki izveidoja 20 metrus garu galdautu, ar kuru tika rotāts svētku galds Rās laukumā. Darbs pie galdautu veidošanas sākās pavasara saulgriežu dienā. Tā tapšanā varēja piedalīties ik viens. Mēs tā rūpīgā uzraudzībā noaužot nelielu galdautu gabaliņu. Kopējais dalībnieks skaits, kas piedalījās šī darba tapšanā, bija 323 cilvēki. Svētku pasākumu ar savu klātbūtni kuplināja arī Ventspils pārvents pamatskolas, otrās pamatskolas un otrās vidusskolas jaunsargi. Man ir ļoti labs patriotisks noskaņojums, varētu teikt. Es jūtu to, ka esmu daļa no manas valsts. Jā. Daļa no kaut kā lielāka, kaut kā tāda masīva, stipra un forša. Mājās arī svinēsiet? Protams, ar manu ģimeni kopā. Cik sen jūs jaunsardzē un kāpēc jūs vispār tur iestājāties? Esmu tikai pusgadu jaunsardzē, ja nemaldos, un es tur iestājos, jo mūsu skolā sākas valsts aizsardzības mācības, obligātas, un no tās es sapratu, ka man ļoti patīk, un es gribu kaut kā padzināt to mācīties. Jā, un gala izlēmu tā kā iet uz jaunsardzē. Un pēc tam iet aizsardzības akadēmijā. Es sajūtu patriotismu katru dienu, bet 4. Maijā tas ir tāds, nu, varbūt plašāks publikai, bet es katru dienu esmu patriots. Es dejoju, strādāju tādu darbu, kas esmu patriots, un šī ir vienkārši tāda atzīmēšanās svētku un brīvdienu. Aha, kas tas ir par darbu tāds? Darbs ir saistīts ar dabu un mežu. Vai mājās arī klāsiet baltu galdautu un sauksiet viesus šodien? Es domāju, ka mēģināsim viesus, varbūt ne, brauksim uz laukiem. Te tomēr ir brīvība, mēs esam Eiropā, mums nav tā kā Ukrainai. Tas ir genocīds Krievs, viņš mums ļoti tuvi ir. 600 km kaut kur, vai nemaz nav, mums robežā viņi ir. Un tas ir genocīds, un mēs tikai no tā baidamies, mēs vairāk. Tagad mēs jūtamies brīvi, nu jau kā 30 gadu mēs esam brīvi. Un tad mēs priecājamies visi. Man liekas, tie vairāk man sajūtās kā ģimenes svēti, kā kopā būšana ģimenē. Nu, protams, atnākt šeit un pabūt arī ar pārējiem, padalīties šeit sajūtās, saņemt kaut kādas emocijas no pārējiem. Apmaiņa, sajūta apmaiņa. Ģimenes svētki un, protams, Latvijas svētki. Mums vieno viss, ka Latvija ir viena liela ģimene. Ko es jūtu šobrīd visi šeit kopā? Kā mūzika? Brīvība. Vēl ir prieks skatīties uz to, kā dejo. Gan mani darba kolēģi, gan mans bērns ir jauns, tā kā diena ir pilnvērtīga. Tie ir tiešām svētki. 6 gadus atpakaļ, tieši 4. Maijā, es devu zvērstu zemesardzē, tā kā tie man ir arī dubultie svētki, ne tikai. Un bērnam cik tagad, kas jaunsardzē ir, cik gadi? 13 gadi, bet tikai pagājušā gadā iestājās. Kāpēc jūs tā izdomājat, ka tā vajag? Mēs visi esam zemesargi ģimene. Uz skatuves uzstājās vietējie pašdarbnieki. Koris Venda, Pūte orķestrs Ventspils, tautas dēja ansambļi Kurzeme, Senkurzeme un Strautuguns, kā arī viesi. Aktrise un dziedātāja Karīna Tatarinova, mūziķi Roberts Dinters, Miks Akots un Kristiāns Lindenblats. Pēcpusdienā svinības turpinājās koncertzālē Latvija. Latviešu komponists skaņdarbs atskaņoja soprāns Gunta Gelgote, baritons Rinalds Kandalincevs, pianiste Zana Volberga, vijolnieks Gidons Grinbergs, kā arī koris un kabera orķestrs Ventspils Aigara Merī vadībā.